Re, viss ēters ir te! Un redzot notikumus pie Polijas robežas, Latvijas robežsardzē tiek apspriesti rīcības plāni, ja situācija sāsinātos arī uz mūsu robežas. Pagaidām situācija uz Latvijas-Baltkrievijas robežas esot samērā stabila. Pēdējo nedēļu laikā robežšķērsotāji ir mazāk un nav indikācija par cilvēku grupām, kuras dotos Latvijas virzienā. Turpina Dāvids Freidenfelds. Latvijas-Baltkrievijas robežas svētdien nelegāli mēģināja šķērsot 21 cilvēks. Vakar 18 cilvēki. Viņiem iekļūt valstī neizdevās. Valsts robežsardzē uzsver, arī ja Latvijas robežu mēģinās šķērsot lielāks cilvēku skaits nekā līdz šim, viņus izdosies apturēt. Latvijas rīcībā ir pieteikams cilvēku resursu skaits policijai, robežsardzē, bruņotajiem spēkiem, lai apturētu arī lielāku skaitu pārkāpēju. Migrantu kustība tiek novērota. Robežsardzē pauž, bija zināms, ka migranti tuvojas Polijas robežai. Pagaidām nav signāla, ka lielāks cilvēku pūls dotos Latvijas virzienā. Pēdējās nedēļas jāsaka, pārkāpējs skaits ir stabilizējies diezgan vienmērīgs. Latvijas geogrāfiskais izvietojums ir nepateicīgs robežu pārkāpējiem. Ar to arī noteikti zināmu mērā var izskaidrot, ka netiek tik ļoti lielas masas nevirzās tieši Latvijas virzienā. Vienkāršākais skaidrojums – migrantiem Latvija nav galamērķis. Viņi cenšas tikt uz Vāciju, un taisnākais ceļš ir caur Poliju. Taču ir plāns, kā rīkoties, ja migranti dodas uz Latviju. Pašlaik nekas neliecina par to, ka mūsu valstī vai arī Polijas valstī nav resursu apturēt. Protams, tas var izskatīties ļoti neglīti, kā pašlaik izskatās pie Polijas robežas, bet tas nenozīmē, ka nav spēku apturēt. Un mēs esam diezgan droši par to, ka sadarbībā ar nacionālajiem bruņotiem spēkiem ir laba līmenī, ir laba izpratne, laba koordinācija. Attiecīgi par to, ka mēs varam diezgan visu laiku posmā pie robežas dabūt arī papildus spēkus, par to nav šaubu. Pašlaik uz Latvijas-Baltkrievijas robežas pagaida žoks ierīkots 27 km garumā. No plānotā atlicis uzstādīt vēl 10 km. Iekšlietu ministra norāda, tiek domāts par žoga pagarināšanu, bet jāatceras, ka šis ir arī tikai pagaidu variants. Saruns Eiropā turpinās, bet ministra ir droša. Eiropai jāatbalsta infrastruktūras izbūve. Ir ļoti svarīgi, ka Eiropas Savienība kopumā izprot gan to, ka šis ir hibrīd apdraudējums un tā ir īpaša situācija. Līdz ar to, sākt ar to, ka kritizēt Baltijas valstis un Poliju tikai par to, ka netiek pieņemta patveruma pieteikuma no visiem, laikam nav ļoti līdzsvarota pozīcija, ir svarīgi saprast, ka ir arī jāsargā Eiropas Savienības arī robežu. Robežu pārkāpēju skaits audzis Lietuvā. Vakar Lietuvas robežsargi piespieduši doties atpakaļ uz Baltkrieviju 73 migrantus. Latvijas, Lietuvas un Polijas valdību vadītāji rosinās Eiropas Savienībai lemt par stingrākām sankcijām pret Lukašenko režīmu. Dāvids Freidenfelds, Latvijas.